jo visādi huļi notiek apkārt, par ko negribas runāt, vienam negribas stāstīt. Pats ar sevi pat īsti par to nerunā, kur nu vēl ar Dievu. Tu vienkārši cieties, izliecies, tā ir kā nekas nebūtu noticis. Jo šķiet, ka tā ir vieglāk paturēt to visu sevi. Negribas nevienu runāt. Tāda sajūta, ka gribas tikai gaidīt. Visu laiku kaut ko dzird. Visādus vārdus, skaņas, domas. Viss kaut ko saka. Viss kaut ko domā savu. Izejot paši no sevis. Čakarē man prātu. Un es nezinu. Brīžiem es vienkārši vedos uz viņu domām. Gribas ticēt. Un tad atkal sev uzdod jautājumu, kam tu tici? Jo tu zini, kas ir patiesība. Patiesība ir Dievs. Bet brīžiem māc šaubas. Šaubas pašam par sevi. Par to, vai vispār ir tāds Dievs. Bet tu zini. Bet tāpat brīdī prāts saka, tu nezini. Visu laiku meli. Skaists bīts. Un es dzirdu, kad viņš runā patiesību. Kad viņam beidzot ir ko teikt. Jo viņš vairs negrib klusēt. Ir pienācis laiks patiesībai. Tāpēc klausies. Jūs vairs negrib klusēt. Patiesība brīžiem ir riebīgi. Viņi ir biedējoši, sāpīgi. Viņi dzeļ kā zobens ass. Brīžiem tu viņu nevar panest. Kur nu vēl kāds cits. Patiesība. Lieta, ko neviens nevar panest. Viņi tev nospiež. Tā patiesība. Tu vienkārši baidies. Baidies pats no sevis. Baidies no patiesības. Bet kas tas, ko tu vari zaudēt? Tu vari zaudēt savu dzīvi. Nedzīvojot tajā patiesībā. Tu vienkārši papsi savu dzīvi. Tu paliec viens savā galvā, savās domās. Tev liekas, ka tu zini. Jā.